Re, viss ēters ir te! Bijušās tieslietu ministres un politiķes Baibas Brokas krimināllietas iztiesāšana aizdomās par kukuļošanu joprojām nav izkustējusies no vietas. Tas tādēļ, ka Broka kopā ar nepilngadīgu bērnu dzīvo apvienotajos Arābu Emirātos. Ierasties uz visām tiesas sēdēm viņa nevarot, un arī videokonferences režīmā lietu pagaidām nevar izskatīt juridisku šķēršļu dēļ. Arī šīs dienas tiesas sēde nebija izņēmums un plašāk Zandozola balode. Krimināllieta par bijušās politiķes Baibas Brokas iespējamu kukuļošanu tiesai tika nosūtīta 21. Gadā, taču arī šodien noliktajā datumā tiesa lietu nesāka skatīt pēc būtības. Apsūdzētā uz tiesas sēdi man ir dusies un apsūdzētā uz dalību ir obligāta. Neierašanās iemesls tiek minēts Baibas Brokas nepilngadīgais bērns, kuru nevar atstāt vienu apvienotajos Arābu Emirātos. Pēc prokuroras lūguma tiesa atstāja atklātu jautājumu par bijušās tieslietu ministres Baibas Brokas neierašanās iemesliem. Tas bija vai nebija attaisnojošs. Lai gan divus gadus nevienā tiesas sēdē lieta nav skatīta pēc būtības, prokurori neuzskata, ka šis būtu gadījums, kad lieta jāiztiesā bez apsūdzētā klātbūtnes. Nav pamata uzskatīt, ka tu iztiesā. Sāšana ļaunprātīgi tiktu novilcināta. Vienkārši ir šī te sadzīviski apstākļi, kuru dēļ Baibrok bija spiesta pārcelties uz apvienoto Arābu Emirātiem. Saskaņā ar augstākās tiesas senāta kopsapulces lēmumu situācijās, kad apsūdzētais atrodas ārpus Latvijas robežām, attālināta pieslēgšanās tiesas sēdēm jāsaskaņo ar mītnes zemi. Taču apvienotie Arābu Emirāti gandrīz gadu nav reaģējuši uz tiesiskās palīdzības lūgumu no Latvijas. Šoreiz apsūdzētā Tās advokāts nolēmis tiesai ieteikt iespēju procesā iesaistīt ārlietu ministriju. Es pieļauju, ir iespējas caur attiecīgu ārlietu ministriju lūgt šīs procesuālās darbības veikt Latvijas Republikas vēstniecības telpās apvienot Arābu Emirātos, lūdzot, protams, apvienot Arābu Emirātu kā uzņemošās valsts. Atļauju. Tiesa šo lūgumu atstāja atklātu, lai iegūtu papildu informāciju, bet nākamo lietas izskatīšana nozīmē pēc trim nedēļām, kad Baiba Broka skolēnu brīvlaikā solījusi ierasties Latvijā klātienē un piedalīties tiesas sēdē. Atgādināšu, ka Baiba Broka apsūdzēta par kukuļņemšanu saistībā ar Latvijas universitātes rakstu mājas būvniecību. Broka apsūdzību noliedz. Līdz ar Broku apsūdzēti arī bijušie uzņēmumas konto būvi īpašnieki Ivars Millers par kukuļa nodošanu atbalstīšanu un Guntis Rāvis par kukuļdošanu. Kukulis esot noformēts kā ziedojums Brokas vadītajai Latvijas biatlona federācijai. Es domāju, cilvēks, kas ziedojuši, teiksim, ka es daudz desmit gadu garumā uzturējuši veselas federācijas, teiksim, vingrošanas federāciju, baletu un tā tālāk, apvainot par ziedojumu biatlona federācijai ir vienkārši neētiski. Rāvis apsūdzības sauc par absurdām. Nākamā tiesas sēde nozīmēta 21. Februārī. Zandozo balodi Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.